Jā, cienījamie radioklausītāji, un šajā reizē es vēlos sacīt cienījamie skatītāji, jo mēs pirmo reizi šajā raidījumā pēc 7 dienām esam televīzijas studijā, un līdz ar to mūs var redzēt, un ne tikai mūs vien. Un šajā reizē man prieks studijā sveicināt mūsu Kristīgā radio programmas direktoru Ingu Skuju. Sveicināt! Un šis raidījums būs divreiz garāks. Tā dīvaini sanāk. Liekas, ka vajadzīgs ar vienu samazināt to runāšanu, bet tik daudz ir tik daudz, ko pateikt, tik daudz, kas ir jāpasaka, ka paldies Dievam, ka Dievs mums dod tādu iespēju, ka mēs vēl varam pateikt. Un šodien būs īpašs raidījums. Būs divdaļīgs. Vispirms mēs pastāstīsim par to, kādas izmaiņas ir radioprogrammā. Jo tūlīt jau ir 1. septembrs. Un otrajā daļā mūsu studijā viesosies mācītājs Georgs Šumers un viņa meita Vita Šumera. Un pastāstīs par ļoti, ļoti nopietnu stāvokli, kas te patās mums Latvijā. Pēc 7 dienām raidījumā es iepriekš vairāk runāju par to, kas notiek pasaulē, un mēs tuvojamies tam brīdim, kad acu mirklī mēs tiksim pārvērsti un tiksimies ar mūsu kungu. O, es gaidu to. Es gaidu to. Ok. Bet tas kungs mums dod atkal 7 dienas, un mēs varam tikties. Lava Dievam! Vispirms, mīļie radioklausītāji un skatītāji, ļoti liels jums paldies par jūsu atbalstu. Ļoti liels paldies par jūsu ziedojumiem. Kā jau esam sacījuši, mums jau ir jau reāli, mēs vēl neesam nofotografējuši, bet nofotografēsim un ieliksim internetu mūsu mājaslapā. Divi raidītāji, slava Dievam! Trešais jau ir pasūtīts. Un vēl mums ir raidītājiem, vēl vienam raidītājiem mums ir finanses. Tā kā mēs pasūtīsim arī vēl ceturto. Ļoti, ļoti liels paldies. Paldies arī jums par regulāriem ziedojumiem. Paldies. Tādēļ mēs šodien varam raidīt un ticībā arī raidīt rīt un līdz tam brīdim, kad tas kungs nāks. Gribu arī jums sacīt ļoti lielu paldies par jūsu aizlūkšanām par mani. Jā, kā to varētu? Laika zobs. To, laikam, uz cilvēku nevar teikt. Laika zobs. Bet gadi dara savu. Jaunāks es nepaliek, kaut gan cenšos un gribu būt palikt jaunāks, bet paldies Dievam. Paldies Dievam par spēku, par veselību, ko viņš dod. Paldies jums, mīļā radioklausītāji. Es no sirds saku. Paldies, ka jūs aizlūzat. Aizlūzat par mani. Paldies jums. Un, protams, cik tas kungs atļaus, protams, tik mēs varēsim strādāt, tik es varēšu būt šeit. Un es nepārtraukt lūdzu to kungu, lai viņš dod, sūta strādnieks arī šajā laukā, jo ļoti, ļoti. Bet tas kungs to dara. Slava Dievam, slava Dievam. Paldies jums, lai Dievs jūs bagātīgi svētī. Un tagad lūdzu, Inga, tev vārds, sākot ar 1. septembru. Un šogad ir atkal tā skaista, 1. septembris ir svētdiena. Jā, šoreiz mums skaisti sanāk, ka mēs jauno sezonu Latvijas Kristīgā radio raidījuma programmā iesāksim ar tiešraides dievkalpojumu, ar svēto vakarēdienu. Tātad svētdienu 1. septembrī, 2003. dienā visi kopīgi varēsim pateikties Dievam par šo žēlstības laiku, gan saistībā ar radio darbu, gan vispār pateicību Dievam par
Latviju un par šo evaņģēliju vēstu, kuru varam izplatīt. Un tātad studijā būs Latvijas Kristīgā radio prezidents Tālivalds Tālbergs, teoloģijas doktors un misionārs Juris Doveiko un Latvijas Asaras svētku draudžu apvienības goda bīskaps Jānis Ozolinkevičs. Tas jau svētdien, pulksteni trijos, iesākot jauno sezonu. Slavu Dievam! Pateicību Dievam, ka mums tā šogad arī brīnišķi iesākas. Zini, man prieks ir par to, ka mēs sezonu iesāksim pie tā kunga galda. Pie tā kunga galda. Jā, patiešām pateicību Dievam. Savukārt pirmdien, 2. septembrī 12. dienā, savu 4. sezonu atklās raidījumu ciklu Zudusī baznīca. Tajā mācītājs Ģirds Prāmnieks kopā ar vēsturnieci un arhitekti Helēnu Dekanti turpinās iepazīstināt mūs ar Latvijas luterāņu dievnam un draudžu vēsturi un dieva ļaudīm tajā. Pirmais raidījums būs veltīts baznīcām kara laikā, apskatot tās šodienas kara kontekstā nevien fiziskā, bet arī garīgās cīņas nozīmē. Un pēc tam vēl par pirmdienu runājot, vēl pēc nedēļas mums būs kāds jaunums, jauns raidījums 9. septembrī 17:15 savu skanējumu sāks raidījums Esmu dzīvs. Šo raidījumu ciklu veidos biedrība ar šādu pašu nosaukumu un raidījumu vadīs Laura un Artūrs Doveikas. Raidījums Esmu dzīvs par dzīvības vērtību, tās trauslumu, par bērnu no ieņemšanas brīža. Par abortu izvēlu un tās sekām, par iespējām saglabāt dzīvību, par vīrišķību, par sievišķību, par bērniem. Esmu dzīvs, tā būs balss par tiem, kuri nespēja paši sevi aizstāvēt un paši par sevi runāt. Raidījumā gaidāms gan intervijas ar speciālistiem, gan liecības, gan statistika, dažādi pētījumi, gan arī sarunas ar mācītājiem. Vēlreiz, kurā dienā tas būs? Tas būs pirmdienā, 9. septembrī, 17:15, tātad jau pēc nedēļas. Pirmdienā šis laiks bija raidījumam šī laika bērni, bet raidījuma veidotājai, Airai Jēkabsonai un viņas ģimenei ir piedzimis dēliņš, ar ko arī apsveicam un vēlam bagātīgas dieva svētības. Bet tas kungs šajā brīdī sūta druvā atkal nākamos strādniekus, Laura un Artūra Doveikas ar jaunu raidījumu ciklu Esmu dzīvs. Un turpat 9. septembrī arī mīļi sagaidīsim radio svētdienas skolu. Iveta Godiņa, skolotāja jau 30 gadus pirmdienu vakaros, dala šos bībeles stāstus ar bērniem kopā un iepazīst šo vēsti caur dažādiem tematiem un uzdevumiem. Un par kāpēc gaidīt vēl arī jāsaka raidījumu veidotāju Ksenijas un Raineru Vestmaņa ģimenē arī ir ienācis Pērniņš, un tur būs jauni raidījumu vadītāji, jauni veidotāji. Un tā mēs nododam šo stafeti tālāk. Tālāk dodamies trešdienā. Trešdien, 4. septembrī, 7:00 vakarā, mācītājs Pauls Oleksa pēc vasaras pārtraukuma turpinās uzrunāt klausītājus raidījumā Klausies Latvija. Šis raidījums veltīts svēto rakstu izpētē, izejot no sapratnes par Izraelu kā dievderības tautu, paskaidrojot no ebreju kultūras viedokļa vairākus tematus un ieskatoties svētījos rakstos tā oriģinālā. Klausies Latvija, trešdienā 7:00 vakarā atkal mūs sagaidīs. Un nu jau pietuvojamies ceturtdienai, kur jāsaka, ka šī diena šķiet piedzīvos vislielākās pārmaiņas 20 gadu laikā. Bieži piesakot dienas programmu, esmu teikusi, ka ierast ceturtdienās, 12. dienā, raidījums laika zīmes, kurā 5 konfesiju bīskapi un mācītāji kopā ar Latvijas Kristīgā radio prezidentu Tālivaldi Tālbergu vienojas ap Dievu vārdu Bībeli, lai lasītu, skaidrotu, diskutētu un pārdomātu dzirdēto. Jaunajā sezonā šos vārdus vairs nevarēšu sacīt. Raidījums laika zīmes tiks pārtraukts, bet par to plašāk arī aicinu tevi paši pastāstīt. Jā, pavisam droši. 20 gadus esam bijuši kopā, un tas nenozīmē, ka šobrīd mēs esam šķirti absolūtnē. Bet vairāk kārtīgi esam lasījuši Dievu vārdu, vairāk kārtīgi vienu un to pašu nodaļu esam lasījuši šo gadu laikā, un domas ir izteikts, un mums ir pat ir bijušas situācijas, kad mums
pārmet, ka mēs esam pārāk vienādi kļuvuši un nav nekādas atšķirības vairs savu konfesijām. Un tad atkal ir pārāk naidīgi un vajadzīgs ir mīlestībā vienam otru. Es sapratu to, ka laiks ir ļoti, ļoti nopietns. Un līdz ar to mēs šo programmu daļu mainām. Un turpmāk ceturtdienās skanēs raidījums, kas ir cilvēks. 2012. Kā vienmēr. Un piekdienās, kāds šodien, raidījums pēc 7 dienām parasti sākās vienos, bet turpmāk viņš būs 12. Un vai tā būs pusstunda, vai tās būs 45 minūtes stundas, skatoties, cik daudz būs mums ko sacīt. Jo šobrīd aktuālais ir ļoti, ļoti daudz. Tas nenozīmē, ka mēs pārtraucam Bībeles studijas. Absolūti nē. Ja man ļaudis paliek trešdienās, lasam kopīgi Dievu vārdu un studējam. Bet raidījums pēc 7 dienām turpmāk būs katru piekdienu, protams, ja tas kungs to atļaus. Jā, kas šovasar aizsākās sākotnē kā iecera vien pastāstīt par aktualitātēm kristīgā radio darbā. Jā, pirmās nedēļas tad beigās ir izveidojies par raidījumu, kas savā ziņā veido vēsturiskas piezīmes, jo sniedz tādu atskatu par būtisko pasaules norisēs un kas vēl būtiskāk šo garīgo redzējumu. Iekštā visa tātad piekdienās, 12. Dienā pēc 7 dienām, ceturtdienās, kas ir cilvēks, turpinās savu skanējumu. Vēl kāds jaunums piekdienā, 17:15 jau tātad nākamajā piekdienā, 6. septembrī, mums ir vēl kāds jaunums. Klausītāji varēs iepazīties ar plašo misijas lauku tepat Latvijā. Raidījums misija ar akcentu ir draudžu pavairošanas misijas veidots raidījums par Kristus lielo pavēli iet un darīt par mācekļiem visas tautas. Tajā tiks atklātas draudžu kalpošanas dažādos reģionos, pilsētās, iepazīsim draudžu darbu, viņu veiksmes, izdošanos, arī vajadzības, jautājumus. Iniciatīvas mērķis ir kopīgi veidot veselīgus draudzes, kas pārstāv Dievu valstību katrā kopienā. Misija ar akcentu ir stāsts par to, kā dažādu tautību un rasu Dievu bērni var kalpot Dievu valstības augšanai Latvijā. Tā par raidījumu stāsta Daniels Pedraza un Aivars Treimans, kas arī būs šī raidījuma veidotāji. Misija ar akcentu piekdienās. Jā, brīnišķīgi. Un vēl gribu sacīt, ka nekas nemainās saistībā ar raidījumu, ko par to saka Bībele. Katru piekdienu tas paliek 6:00 vakarā. Mēs tiekamies un atbildēsim uz jūsu jautājumiem, droši tos sūtiet, un mēs meklējam atbildes Dievu vārdā. Raidījums beigu laiku zīmes. Arī, kā jau sacīt, tas bija tāds cikls, kur mēs veidojam. Tagad vasaras periodā mēs viņu atkārtojam. Viņu ir iespējams šo ciklu noklausīties jebkurā brīdī mūsu mājaslapā, pavisam droši, bet mēs viņu neturpināsim kā ciklu un beigu laiku zīmes. Tas mums katram ir jāskatās tālāk. Ja kaut ko vairāk vēlamies zināt, tad droši arī varat rakstīt jautājumus attiecībā par atklāsmes grāmatu, bet tad to mēs skatīsimies varbūt kādā citādā veidā atbildēt. Jā, un arī raidījums gaismas ceļš turpina savu skanējumu ar mācītāju Gintu Lūsi Grīnbergu. Jā, un vēl mēs esam sestdienā pietuvojušies nedēļas nogalai. 12. Dienā atgriezīsies raidījums atrasts arhīvā, kur lūkosimies, kas ir skanējis Kristīgā radio ēterā visu šo 30 gadu laikā, cik nu ir iespējams to atklāt un atrast. 8:00 vakarā atgriežas arī raidījums Spogulis un 10:00 vakarā raidījums Vakara sarunas. Vakara sarunā būs jauns formāts un arī jauna raidījuma veidotāju sastāvs.
Vakar man gribas sacīt paldies Dievam, slavu Dievam. Jā, pateicība Dievam, kā atkal ir cilvēks, kas ir gatavi turpināt. Vakar sarunas turpinās vadīt mācītājs Ģirds Prāmnieks un Kaspars Sezariņš, bet no jauna tam pievienosies Daniels Ozolinkevičs un mācītājs Raivo Šastakovičs. Kā arī katrā reizē studijā būs kāds īpaši aicināts viesis, kuru varēsim iepazīt, ar kuru kam varēsim uzdot jautājumus un runāsim par aktuālo sabiedrībā un arī draudzēs. Bet klausītāji tāpat varēs zvanīt. Klausītāji varēs zvanīt un rakstīt un katrā reizē arī iepazīties ar kādu no mūsu māsām vai brāļiem Kristu Jēzu, arī kādu profesiju pārstāvjiem, arī kādiem mācītājiem, vadoties jau pēc tās tēmas, kā tas būs. Pirmā tikšanās varu jau pateikt, ka 7. septembrī pirmajās vakara sarunās piedalīsies Dāvids Gleške un runāsim par šo lielo notikumu Jēzus maršu. Slavu Dievu, slavu Dievu. Paldies, Inga, tev, lai Dievs bagātīgi svētī. Un, miļie radioklausītāji, Dieva žēlstība, ka mēs šo visu varam darīt savā zemē, savā valodā, slavēt to kungu, pateikties viņam un lūgt žēlstību par mūsu ģimenēm, par mūsu tautu, par mūsu draudzēm, par mūsu valsti. Tā ir žēlstība, ka varam būt šeit kopā. Un tagad būs neliela muzikāla pauze. Un tad līdz ar to būs studijā mācītājs Georgs Šumers un viņa meita Vita Šumera. Un mēs turpināsim mūsu raidījumu, kas būs faktiski diezgan šī daļa, būs diezgan, varētu teikt, satraucošie dramatiski pēc 7 dienām. Paldies, lai Dievs bagātīgi svētī. Paldies.